Bet jau rīt ar vērienīgu pirmizrādu Latvijas Nacionālajā teātrī ar tātad Ingas Ābeles romānu Klūgu mūks dramatizējumu. Teātris pieteiks savu jau 99. Sezonu. Jā, un kas vēl šajā sezonā gaidāms, to jau toliņu veicāsim teātra direktoram. O Jārim Rubenim, labrīt! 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 Man Jāņi jūs triks redzēt rīt panorāmā. Kas ta nu? Tā, laikam sanāk. Jāmostās arī agrāk. Jā. Bet mums prieks redzēt jūs mūsu Paldies. Studijā savukārt. Zinu, mums kolēģi arī pačukstēja, ka jums patīk vērot pirmizrāžu mēģinājumu procesu arī pašam. Kāpēc? Ko jūs darat vēl dot padoms režisoriem, aktieriem? Tas labs jautājums. Nu, es jau to iedodu, nu, tomēr kaut kāda pieredze jau ir, nu, jau būs drīz 12 gadi. Un jā, nu, ir tā, ka es domāju, ka ļoti bieži tas pirmais vērotājs no malas sajūta kaut kādas lietas. Un es jau nevaru režisoru darbā iejaukties, bet nu, šo to es varu kādreiz. Bet nu, katrā ziņā, lai nesanāk kaut kāda šaize, tad protams, ka mēs vērojam gan mākslinieciskā vadība, gan es. Mēs vērojam, jā, nu, šogad ir Klūgu mūks rītvakar. Klūgu mūks ir stāsts par stipriem, par arī ļoti nozīmīgiem cilvēkiem, tātad par Latgales garīdznieku Franci Trasūnu, viņš veicināja Latvijas rašanos, un par vēl vienu dižu latgalieti, par lidotāju Jezupu Baško, viņam savukārt ļoti daudz dažādu rekordu piedara. Vai tas kaut kādā veidā sasaucās arī ar, tagad, nu, ar gaidāmo teātra sezonu? Es domāju, ka tas ir tā, ka mēs patiesībā Nacionālās teātras vienmēr sāk sezonu ar latviešiem. Nu, tas ir tāds likums. Un ja man tā godīgi jāsaka, tad šis uzvedums būtu gandrīz vai piederējis nākamgad, kad būtu 100. Sezona un 100 gadi, jo nu, viņš ir ļoti jaudīgs. Bet 99 ir brīnišķīgs skaitlis, kāds nekad dzīvē neatkārtojās. Tā kā man ir ārkārtīgi liels prieks. Redzat, Ingas Ābeles romāns ir viens no, manuprāt, pēdējo, nu pat 100 gadus, viens no visjaudīgākajiem romāniem. Un gan šis romāns, gan šī izrāde, manuprāt, ir par vertikāli. Un man liekas, ka ir ārkārtīgi svarīgi mums šajā laikā domāt par vertikāli, nevis par horizontāli, kur mēs ēdam, braucam, daram visādas lietas. Bet kā mēs domājam? Un jūs pareizi pieminējāt, ka Klūgu mūks ir par šādām divām izcilām personībām. Un tie ir vertikāli domājoši cilvēki. Tāpēc, ka ja nebūtu tādi cilvēki kā viņi, kuri visos laikos, jo tur nāca pāri krievi, vācieši, nu, tas ir pirms pirmā pasaules kara, iepriekšējā gadsimta beigās, un šie cilvēki patiesībā Latvijā izsitās no, visi teica, nevar nekas būt, mēs nevar būt skolotāji, nevar būt izglītot cilvēki, mums ir problēmas. Viņi no Latgales izsitās, nu, tādā riktīgā Eiropas un pasaules mērogā. Un tas tik apliecina to, ka šī vertikāla, ka šī varbūt ticība arī kaut kam augstākam, ka mēs latvieši varam, ir ārkārtīgi būtiska. Un mums arī ir jaudīgs tas uzvedums, jo gala rezultātā tur piedalās gandrīz visa trupa, vairāk kā 30 aktieri. Daļa tur ir pat latgaliešu valodā jārunā, tā kā es domāju, un tas vēl ar vienu sasaucās, ziniet, tas patiesībā sasaucās ar mūsu šo gadu, ja jūs atceraties Latgales kongresu. Un visu to jāzgu, kas tur bija, vai ne? Tad gala rezultātā mēs redzam, ka Klūgu mūka ir tieši par to pašu. Absolūti par to pašu. Tas ir bijis jau pirms tam. Un kā Indra Roga teica, tas ir brīnums, ka visā tajā jazgā, kas bija toreiz, pēc tam ir nodibinājusies Latvijas valsts. Un mēs viņu esam nodibinājuši divreiz tā kā tādu, nu, tā kā brīnumu. Un tad reizēm liekas, nu, ka mēs to brīnumu nemākam nosargāt. Un tā ir liela problēma, manuprāt. Un tas ir par šiem sargātājiem un par šo ideju. No teātra pozīcijām raugoties, tas kaut kādā mērā nav arī tāds zināms risks tomēr, jo pats romāns jau ir ļoti, kā jūs sakat, iestudējums būs ļoti jaudīgs, tāds ir arī pats romāns. Nu, romānu iestudēt vienmēr ir risks, tāpēc, ka viņu dramatizēt un izstāstīt to stāstu, lai cilvēks arī nelasīs romānu, saprot, tā ir ļoti liela problēma režisoriem. Bet mums ir laba pieredze, es domāju, ka ar Māru Bērziņu arī lielisko romānu Svingārša, kas mums ļoti, ļoti labi ir aizgājis un ļoti labi cilvēks skatās un paika biļetes. Es domāju, ka šis būs, es ceru, protams, es nekad nevaru garantēt mākslā, es ceru, ka tas būs tas gadījums, jo latviešiem interesē par sevi. Un ja tas ir tik pamatoti un tas ir balstīts uz vēsturiskiem faktiem, tas, protams, ir literārs darbs. Un kāds var teikt, ne, Francis Trasuns tāds nebija vai šis lidotājs tāds nebija. Bet tas ir literārs darbs, kas ir veidots uz reāliem faktiem. Un man liekas, ka tur ir kaut kāda formula. Un es ļoti ticu režisorei Indrai Rogai, viņai piemīt šis jaudīguma
gars, kā izveidot lielu inscenējumu, un es ticu mūsu aktieriem, un to, ko es redzēju, man liekas, tas ir vērā ņemami. Tas paties ir vērā ņemami. Vai varat iezīmēt, varat pavērt priekšskatu, kādas vēl ir tās lielās ieceres, kas būs īpaši jaudīgas šajā sezonā? Nu, ir mums ir kopā, man liekas, 14 iestudējumu. Tas ir ļoti daudz priekšteātra. Un, jā, no tādām lielām lietām mums ir Viesturs Kariš studējis ar Strausa mūziku Salomi. Ar Agnesu Cīrulu galvenajā lomā mums pavasarī būs. Mēs esam izlūgušies Kārinai Pēdersonai, Pēteru Pēdersonu jubilejā veidot slaveno viņa darbu man 30 gadu ar Dītu Lūriņu galvenā lomā. Tas būs mūzikls, kur apakšā būs 60 gadu mūzika. Pārsvarā Raimonda Paula mūzika, kurš arī piekrīt saranžēt tās lietas. Nu, patiesībā ir arī sociālas izrādes un būs, protams, arī skatītājiem viņu iemīļotie Ziemassvētku un teātradienu koncerti. Un mazās zālēs, es domāju, ka ir vērts par to domāt, jo es vēl varu pateikt tādu labu lietu, ko pateicoties Rīgas domē, mums ir atjaunots, kā es redzu, teātris, un rītvakar mēs pēc pirmizrādes iedegsim gaismas jaunajā ārējā, un jaunajā zālē būs atsevišķa piebūve. Tā kā patiesībā, nu jūs zinat, kā ir mākslā, nu jūs zinat tāpat žurnalistikā, tu domā, ka iznāks ļoti labs sižets, un beigās šķiks vien sanāk. Un reizēm ir arī mums tā, vai ne, ka tu domā, ka iznāks ļoti labi, bet tu to gleznu nevari mainīt. Nu tā izrāde ir kā sanāk, tas ir radošs process, un nākamā pirmizrāde ir Vladamna Stavševam, trīs māsas Čehova, un tad ir Valters Sīlis. Ko es gribu teikt, ka šajā gadā mēs esam likuši akcentu uz jauniem un vidējās paudzes Latvijas režisoriem. Mums nebūs viesrežisori, jo patiesībā mums ir izauguši tik daudz jauni. Pie mums strādās arī jaunais Georgijs Surkovs un Valters Sīlis un Elmārs Senkovs. Tā kā mēs mēģinām savējos pēc iespējas vairāk celt un kopā ar kolektīvu dot skatītājiem to prieku. Tā ir tāda mērtiecīga izvēle. Jā, tā ir mērtiecīga programma tomēr, jo zināt, ir tā, nu viesa režisori ir lieliska lieta, un mums ir laba pieredze ar viņiem, un arī ar Kirilu Serebrenikovu, kuram nezinu, kā tagad ies, un lielisks izrādes, mēs tūlīt dodamies oktobrī veselu mēnesi, gan arī viesa izrādēs, dažādās vietās ar viņu izrādu tuvo pilsētā, skaitā arī uz viņa teātri, bet, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi, lai šī jaunā paudze jau nostiprina muskuļus, un lai viņi ir riktīgi spēlētāji, tāpēc kā mūsu basketbolisti vakar ir riktīgi spēlētāji kopējā pasaules arēnā, un viņus arī aicina, Valters Sīls šobrīd strādā Igaunijā, viņš strādā Somijā, un Elmārs Senkovs strādā šobrīd Gogoļa centrā Maskavā. Pie Kirila, tā kā es domāju, ka Vlacnas strādā, tā kā es domāju, ka tas ir svarīgi, lai viņi ir stipri, lai muzeja ir stipri vienkārši. Starp citu pieminējāt tātad trīs māsas Nacionālā teātrī, bet arī Dailes teātrī trīs māsas Andrejs Žagars iestudē. Tā mačojoties viņš jau ir iestudējis. Jā, tas jau pirms divām sezonām bija. Un, nu ir tā, ka principā tāds mazs noslēpums, ka mēs ļoti gribējām, lai Vlacnas Stavsevs iestudē precības Gogoļa, bet tā kā Liepājas teātrī lielisks precības, tad mēs tā kā pārmetāmies. Un Lats ļoti gribējuši, un man liekas, ir jāļauj režisoram paeksperimentēt un jāļauj viņiem domāt, tā kā viņi domā. Tas jau ir galvenais. Ja viņi to grib paši un viņi to domā, nu, tad arī ir tas veiksmes stāsts, es domāju. Jūs jau pieminējāt Kirilu Serebrenikovu, kur šobrīd, kā zinām, ir Krievijā mājas arestā. Esat ar viņu kādā veidā sazinājies? Tas nav iespējams, jo viņam viss ir atņemts. Viņam nav nekādu tehnisko līdzekļu, un cik man ir zināms caur viņu kolēģiem, tad viņš raksta, viņam šobrīd notiek iestudējums, un iestudē viņa asistenti, un viņš raksta visas piezīmes, tad dod advokātam, advokāts ved uz teātri. Nu, tas ir smieklīgi un tas ir ļauni, manuprāt, tāpēc, ka ja visa pasaule tomēr iestājās, nu, tur nav, un es absolūti ticu, jo man ir bijis saskarsme ar viņu, un tas ir tik godīgi un tik toleranti, un es patiesībā nezinu nevienu tik tolerantu Krievijā režisoru, vai nekāds kāds ir Kirils. Tā kā es domāju, nu, tur ir sava politika, un bet nu, tur ir tā otra lieta, vai ne? Ka es domāju, ka par šo tēmu runājot ir tā, ka nu, tev ir jārēķinās, ja tev vara dod naudu kaut kādu daļu teātrim, nu, tad acīm redzot tenī brīdī, kad tu iestājies pretvaru, un viņš iestājās pretvaru, gan savos uzvedumos, gan arī to, kas tur notiek teātrī, kā pusīraits, tur viņš atbalsta un dažādas nu, Krievijas arī politikas. Nu, tev jārēķinās, ka vienā brīdī tev atnāks pakaļ. Nu, tur, nu, pat labam Krievijā ir tāda situācija. Un tur neko nevar darīt, un mēs, protams, neatsakamies no mūsu kopējās sadarbības un braucam uz šo festivālu teritoriju, kas ir, uz kuru brauc visu pasauli, Eiropas teātri, un mums ir uzaicinājums. Mēs spēlēsim divas izrādes, kuras, man zināms, ir jau vispārdotas. Tā kā mēs tā kā no Pēterburgas pārbrauksim uz Maskavu, pirms tam vēl Viļņu, un tā kā, nu, jā, nu, mēs vienkārši arī turpināsim sadarbību ar viņu, ja būs iespējams. Mums ir arī lieli plāni par strelniekiem ar viņu, tā kā.
Ņemot vērā, ka viņš ir Latvijas kultūras telpā ļoti zinojams, labi ieredzēts cilvēks, kā Latvijas kultūras ļaudis varētu viņu atbalstīt? Nu, ziniet, mēs jau pirmajā dienā, kad notika, mēs uzrakstījām tādu atbalstu vēstuli, bet nu, ko tu vari? Nu, tur reizēm liekas tā, jo vairāk tas atbalsts, jo vairāk viņi iecērtās pretī. Nu, tas arī jūs ziniet, kā politikā ir. Un vairāk domā, ka mums jāpierāda pa katru cenu, kad nu, tur ir kaut kas apakšā. Un tā kā Staļins teica savā laikā, vai ne, liežba būt človek, ģelumē džotsa, lai tik būtu cilvēks lieta atradīsies. Tā kā mēs pataisībā visās sociālos tīklos visur viņu atbalstam, mēs esam uzrakstījuši arī oficiālu atbalstu vēstuli, ņemot vērā to, ka mums ir jādodas visas rādēs, nu tad skatīsimies, kā mums tas veidosies. Katrā ziņā mēs par viņu domājam regulāri, jā. Jā, un vēl par pašmāju aktualitātēm, arī par Latvijas televīziju saistībā. Ja projām arī šo sezonu turpināsies pārraide, raidījums teātris ZIP, Boris un Ināras Tetero fonds to atbalsta. Jau kopš 2012. Gada tā ir iespēja arī redzēt teātri izrādes. Vai varat atklāt, kādas izrādes šogad ar kādas Latvijas izrādes, televīzijas kādas izrādes? Es patiesībā varētu sākt ar to, ka 6. Gada šis projekts, un man liekas, man ir jāsaka, visas sabiedrības vārdā liels paldies šiem diviem cilvēkiem. Un, jo viņi ir atbalstījuši 6 gadu garumā un šīs izrādes kopumā ir noskatījušies vairāk kā 6 miljonu skatītāju tieši Latvijas televīzijas kanālos. Un man liekas, ka tas ir tāds unikāls domāšanas veids, ka tu savu nopelnīto naudu guldi Latvijas kultūrā. Viņi ir definējuši, ka viņi guldi Latvijas kultūrā. Un šajā jomā, pirms es pasaku par tām izrādēm, ja mums ir kāda minūte vēl, tad vienkārši ir tā, ka es braucot šurp domāju, jā, kāpēc tas ir tik jocīgi? Jā, pasaka man, ka, piemēram, mēs runājam šausmīgi daudz par oligarhiem. Ja? Bet es neatceros tādas milzīgas kultūras projekts, kurš oligarhi būtu atbalstīši no savas kabatas. Tas vienmēr iet kaut kā tāds ar valsts naudas, ar uzņēmumiem tā. Tad šie divi uzņēmēji, patiesībā divi pāri, piemēram, Ināra un Boris Tetereus un Dina un Jānis Zuzāni, jau dod no tās savas kabatas. Un tā ir milzīga atšķirība mecenātismā. Un tad es kaut kā domāju, ev, kaut kas nav tā kā kārtībā, ka tur kaut kā tā nauda plūst, un viņi tur kultūrā un sportā maz ir dzirdami. Mēs dzirdam vairāk oligarhos, nu interesanti. Tad man jāsaka, šie cilvēki ir unikāli, un Latvijas televīzija ir ierakstījusi, man liekas, 144 izrādes jau, un kādas 110 vēl ierakstīs, un ir speciāla bērnu programma. Un ziniet, man liekas, ka tas ir tāds paralēls kultūras kanons, lielajam kultūras kanonam, Latvijas teātra kultūras kanons un Latvijas televīzijas kultūras kanons, jo tas paliek Latvijas televīzijas vēsturē un tiešām pēc 50-60 gadiem tas tomēr būs un tie cilvēki redzēs, nu, kas ir bijis un kā ir strādājuši. Arī teātra māksla baigi mainās tās lietas. Viņas vienkārši, tu, kad tu skaties pirms daudziem gadiem, tu tagad skaties ar lielu brīnumu, kā tā varēja spēlēt, kā tas varēja būt. Tā kā arī šogad, nu, tūlīt šo sestdien, tagad visu septembra, oktobra pirmajā kanālā katru sestdienu būtu teātra ZIP. Un šo sestdienu mēs jau divas izrādes esam parādījuši, un man ir tā laime vēl vadīt šos raidījumus pagaidām, un šo sestdienu būs izrāde par Aspazīju ar jaunā Rīgas teātra aktieriem un lielisko Baibroku, un tad būs Inemodos Frankensteins, un tad multi tāds projekts, kas latviešu un krievu valodā mēdīja Vladina Stavšaukas krievu drāmā, tā kā ļoti jaunas patiesībā izrādes un ļoti pilnvērtīgas, Un teātris ir tāda gaistoša māksla, jo viņi jau nepaliek. Jūs atnākat, noskatāties, jums patiek, jums varbūt bērniem pat aizmirst kādreiz vai mazbērniem pastāstīt. Un tad tas ir tāds milzīgs ieguldījums, domāju, Latvijas televīzijas vēsturi. Bet ko jūs sacīt visiem tiem, kuri laiku laikam brauc tagad un saka, ka katrām lietām ir sava vieta teātris, tad viņš jāskatās teātrī, nu, televīzijā tur tad atbilstīgi kaut kas cits. Zini, Jāni, es saku apusēji. Es saku jā, jo reizēm man liekas, ka televīzijā skatoties ļoti daudz, kas zaudē. Teātris zaudē, bet zaudē arī tad, ja mēs, piemēram, braucam uz viesizrādēm, vai mēs braucam uz mūsu mazajām pilsētām rādīt teātri, jo tas, kas ir teātrī, to tur nevar dabūt. Bet ņemot vērā to situāciju, ka ļoti daudz cilvēku nevar iziet no mājām, ka ļoti daudz cilvēkiem nav naudas, jo atbraukt uz teātri, piemēram, no Alūksnes, piemēram, uz bērnu izrādi, tas maksā 100 eiro kopā. Tad es domāju, ka tas ir ļoti liels ieguldījums, un tas ir ļoti, ļoti svētīgs darbs, ko dara šie cilvēki abi divi un kopā ar Latvijas televīziju. Jo man liekas, pirmkārt, tas paliek vēsturē, un otrkārt cilvēkiem, nu, kā es teicu, tas ir tāds mazs kultūras kanons, kas dod cilvēkiem iespēju bagātināties.
nu, kaut kādā veidā sasniegt šo vertikāli, jo pat skatoties mazāk veiksmīgi, piemēram, teātra izrāde vai caur ekrānu, tu vienalga tajā vertikālē ienāc iekšā. Tu nedomā tenī brīdī par dienišķo novārīto olu vai nebrokastīs. Un man liekas, tā vertikāla mums visiem ir, tā kā es teicu, pa klūgu mūku, nenormāli svarīga. Nu, ko novēlēsim noteikti, lai daudz iedvesmas dod teātris. Un es jums dāvaniņu, kā katru sezonu, sākot sezonu, mums ir jaunais žurnāls, kura kamera, reklāma, neapmaksāta reklāma, bet tas nav komerces produkts. Tas ir teātra žurnāls, mēs izdodam jau 7. Gadu, šis ir 9. Numurs. Man jums dāvana ir Gunter Grasbergu. Uz vākstu. Skaisti. Paldies. Jā. Paldies. Stilīgs reklāmas arī topot tā runā sociālajās tīklos. Jā, paldies. Paldies jums.